Re, viss ēters ir te! Labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji. Nē, kopsaucējs nav rasts un arī otrajā sabiedriskajā apspriešanā iedzīvotāji diezgan vienbalsīgi nobalsoja pret šo plānoto dabas aizsardzības plānu, kas, jāsaka, daudziem no viņiem maina viņu plānus attiecībā uz viņu zemi, uz ezera malu, uz apsaimniekojamiem mežiem. Jāpiebilst, ka, protams, Vecpiebalga nav unikāla. Natūra 2000 Eiropas nozīmes aizsargājuma dabas teritorija. Kopumā šāds te nosaukums piemīt Latvijā vismaz 333 teritorijām, un 9 no tām ir aizsargājamo ainavu apvidi. Nu, lūk, un šobrīd šajos apvidos notiek tā saucama inventarizācija. Proti, dažādi eksperti apgalvo, ka ir apmeklējuši gandrīz vai katru mežu un tiešām redzējuši aizsargājamos biotopus, aizsargājamās putnu sugas, konstatējuši zvērus, kuriem šeit jādzīvo. Ko tas maina iedzīvotājiem? Lai gan jau līdz šim viņi darbojās īpašos apstākļos un dažāda lieguma attiecās gan uz mežu ciršanu, gan uz dažādu citu apstrādi. Tagad būs dažas īpašas dabas teritorijas, un tajās gan nevarēs darīt gan drīz neko. Jo, lūk, šeit Vecpiebalgā ir konstatēti 22 aizsargājumi biotopu veidi, 20 augu sugas, 26 aizsargājumi putnu un 8 aizsargājumus sikspārņu sugas. Šodien šī plāna veidotāji mēģināja vēlreiz vienoties ar iedzīvotājiem, un viņi tiešām ir nākuši pretī un no 5,9% lieguma zonas samazinājuši to uz 2,4%. Bet iedzīvotāji joprojām paliek pie sava, viņi grib redzēt gan šos ekspertus, kas vai tiešām ir bijuši mežā vai it kā ir bijuši mežos, viņi grib dzirdēt daudz konkrētāku pamatojumu, un jāpiebilst, ka arī Vecpiebalgas novada doma jau pauda savu vērtējumu un teica, ka viņi nedos pozitīvu atzinumu, un līdz to šis dokuments nevar tikt saskaņots. Mēs arī panorāmā turpināsim sekot līdz notikumiem šeit Vecpiebalgā un turpināsim sekot līdz arī tam, kas notiek ar šo dabas aizsardzības plānu, jo, protams, ka ir skaidrs, ka ir jāatrod kāds vidusceļš starp iedzīvotāju tiesībām saimniekot savā zemē un arī putnu un zvēru tiesībām un interesēm būt aizsargājumiem un labi dzīvot mežā, kurā viņiem patīk. Tas, lūk, šeit no Vecpiebalgas mums šobrīd viss, bet panorāmā plašāk jau skaidrosim, ko saka dabas aizstāvi, ko saka Vecpiebalgas iedzīvotāji.